Sūtījumi vešanai uz Ukrainas nacionālā pasta Ukru pošta nodaļām pie frontes sakravāti. Laiks uzvilkt bruņu vestes. Un jādod uz ceļā. Tas ir viens no bīstamākajiem pafta maršrutiem Ukrainā. Un tajā Donetskas apgabala Bahmuts rajonā regulāri brauc Olegs, šoferis un pasniegs Konstantīns. Maršrutā var gadīties, ka līdz frontes līnijai vien pāris kilometri, burtiski rokas stiep vienotālumā. Arī abi pasniegi trāpījušies apšaudēs. Pievienojāmies viņiem. Ierodamies Toreckā, pazīstam ar akmeņu ogļu ieguvi. Daudz iedzīvotāji pilsētu pametuši, tā regulāri piedzīvo triecienus. Un artilērijas dunas šķietami bez apstājas dzirdama no netālās frontes. Torecka daži kilometri no frontes iebraukšana nedaudz aizkavējās, jo tika ziņots par intensīvām apšaudēm netālu, tomēr esam šeit. Pasnieki apbraukā vairākas pafta nodaļas un dara to ātri, katrā vien dažas minūtes. Vispirms nodaļā steidzīgi jau iestrādātā ritmā tiek izkrauti ienākošie sūtījumi. 49! Tagad atpakaļ, meitenes! Pēc tam busā iekrauti izejošie. 46, jā! Pafta nodaļas iekšienē uzreiz sākas rosība. Klienti tiek apkalpot arī kara laikā. Pafts nodrošina ne tikai sūtījumus, bet arī citus pakalpojumus, kā pensiju izsniegšanu. Ir cilvēki, kas karu piedzīvojuši gan bērnībā, gan tagad atkal vecumdienās. Man 85 gadi, pēc pensijas atnācu. Dēliņ, lai tev veselība, un māmai tāvai, un mums visiem. Lai viss mums būtu mierīgi un labi, lai vairs nebūtu šī kara. Piedzimu 39. Gadā, pārdzīvoju 41. Gadu līdz 45. Tiem, kas vēl dzīvo šajās frontes pilsētās, nacionālais pafts ir viena no būtiskajām saitēm ar pārējo valsti. Nosūtīsim paciņu. Pafts vēl brauc pie jums. Pagaidām vēl brauc. Kaujas tālu no šajienes. Kur nu tālu? Mums dārzā trāpī. Tuvu. Jums arī atlidoja? Lidoja. Bija. Vasarā bija. Visa sēta savijās līkumos. Ko jūs vēlaties nosūtīt? Principā visādas mantas. Mantas kādam? Vai jums ir svarīgi, ka pafts vēl brauc? Dabiski, protams. Jo meita aizbrauca. Tā sazināmies. Viņa mums ko atsūta, mēs viņai. Busiņa durvis ciet un jāsteidz uz nākamo nodaļu. Pa ceļam it visur redzamas liecības par karu. Sašauti nami. Pār ceļu tā arī palicis karājoties sašautas augstsprieguma līnijas stabs. Pafta nodaļa Pivničnē, kur līdz frontes līnijai jau vien kādi 3 kilometri. Apkārtnē bijusi apšaude. Triecienvilnis pārāvis ar elektrības vadus, kas tagad mētājas uz asfalta. Ciet arī pafta nodaļa, vilnis izsita stiklus logiem, kas jau aizdarīta ar saplāksni. Cilvēks sēž gaida pensiju, tagad pensiju izsniegsim, arī sūtījumus. Rītē darba ritms tas pats – ātri izkraut, ātri iekraut un liek nekavēties. Visu sarakstī? Jā. Lieliski. Tad jauku dieniņu. Atā. Uzmanīgi jūs. Labi. Braucam tagad uz Ņujorku. Olegs un Konstantīns dienā ar busiņu izvadās simtiem pafta sūtījumu. Arī piefrontes ceļi nav pateicīgākie. Šoferis nosmēja, ka maršrutā zina gandrīz katru bedri. Piekare te izturot 2-3 mēnešus. Par kara bīstamību nemaz nerunājot. Visādi mēdz būt. Gan bīstami, gan nebīstami. Kā gadīsies? Jā, pagaidām viss labi. Bijušas arī bīstamas situācijas. Ir bijušas. Pagājušajā gadā pagadījāmies apšaudē. Bet tikām cauri. Kā tas notika? Rudenī pie blokposta. Atlidoja. Paspējām nobremzēt, apgriezāmies un apakaļ braucām. Nu jā, tālāk mūs nelaida. Nebaidāties tur braukt vai jau pieraduši? Pieradums, jau normāli.
Bet no sākuma? Sākumā bija pabailīgi, tagad vairs ne. Tik un tā bīstami, protams, jebkurā brīdī. Jebkurā brīdī var atlidot. Un neviens nezina, kur. Nikto nezināja, kurā. To dienu jāapmeklē arī Ņujorka, arī tākarā. Ņujorka atrodas pavisam tuvu frontei, un apšaudes, diemžēl arī šeit ir ikdienišķa lieta. Padomju laikā šo Donetskas apgabala rūpniecības pilsētiņu pārdēvēja par Novohorodski, bet 2021. Gadā, gadu pirms Krievijas pilnapmēra iebrukuma, tā atguva savu vēsturisko nosaukumu – Ņujorka. Tā to dibinot 19. Gadsimtā nosaukuši vācu ieceļotāji. No Ņujorkas līdz frontei aptuveni 4 kilometri. Priecīgi atkal redzēties ar kolēģiem pafta nodaļas vadītāju Viktoriju, kas rosīgi sakārto sūtījumus un dokumentāciju. Strādājam. Vakar arī apšaud. Loks izlidoja. Divos Krievijas pildapmēra kara gados cietušas aptuveni 900 Ukrainas nacionālā pafta nodaļas, norāda uzņēmumā. Bīstamos apstākļos strādā arī gados jaunā Jeļena, citā Ņujorkas pafta nodaļā. Ņujorkā situācija ļoti saspringta. Vēl tikai vakar atlidoja FAB aviācijas bumbas. Ir bojā gājušie, ievainoti. Ļoti smagi. Bija biedējoši un šausminoši. Vēl nebija skaidras sekas, bet, kad uzzinājām sekas, ka ir mirušie zem drupām, morāli tas ir. Ar to nevar samierināties, jo projām neesmu aptvērusi, kas noticis, jo bija arī pazīstami cilvēki, arī tuvinieki. Centralizētās apkures Ņujorkā nav, ja iztiek ar krāsniņu. Bieži nav elektrības, bet te var iegādāt ikdienā nepieciešamās preces. Vietējie pasūta arī zāles, jo aptiekas nestrādā. Ir bailīgi, atzīst Jeļena, taču cenšas strādāt un pārāk nedomāt par situāciju. Ceram, ka mūsu ciems, neskatoties uz visiem apstākļiem, spēs izturēt, ka netiks okupēts. Ļoti ceram. Ticu Ukrainas armijas spēkiem, ka armija to spēs aizsargāt. Dokumenti sakārtot un laiks atvadīties arī no Jeļenas. Ar izturības novēlējumu un novēlējumu atkal redzēties. Šajos apgabalos pasnieku darbs ir īpaši bīstams un katra darba diena var būt pēdējā. Bet viņi jūtas vajadzīgi šeit dzīvojošajiem. Un kā mēdz teikt Ukrainas nacionālajā pastā, kur ir Ukru pošta, tur ir Ukraina.